Kultas āga Svešzemniecē 4. sezonā. No pirmdienas līdz ceturtdienai pēc vakara filmas TV3 Live. Vairāk televizoru jums nav? Bites televīzoru mēnesis jau atkal klāt. Ņem Samsung UHD TV tikai par 369 eiro. Vai izvēlies vienu TV un otru saņem par 1 eiro. Bite. Sapņotājiem, baudītājiem, tiem, kas svin mirkli, un tiem, kas vēlas atrast dzīves neparasto pusi. Lazdurieksti un maigs krēms kraukšīgā vafelē klātā ar šokolādi. Izsmalcināts zelta iesaņojums. Ferrero Rocher dāvā mirdzumu jūsu īpašajiem mirkļiem. Piedalieties loterijā un laimējiet luksusa klases atpūtu Parīzē un citas ekskluzīvas balvas. Preces auto apkopei un drošam braucienam veikalos Lidl no 9. oktobra. Akumulātora trieciens skrūvgriezis 99,99. Bagāžas nodalījuma soma vai paklājs 6,99. Kā arī rokas putekļu sūcējs 24,99. Lidl, prieks atļauties vairāk! Dažāda pasaule, dažādas iespējas ar Luminor Black karti. Piesaki tagad par īpašu cenu 3,50 € mēnesī. Luminor. Spēlva zina, vislabāk mums ir tad, kad esam kopā ar savējiem, kopā priecājoties un kopā baudot ko garšīgu. Jo tieši tad, kad esam kopā, mums ir viss vajadzīgais. Spilva labi, iet kopā! Iepirkties Rimi ir kļuvis vēl izdevīgāk. Kļūsti par Rimi dalībnieku, draugu vai fanu, vienkārši izmantojot savu mans Rimi karti vai lietotni un saņem atpakaļ līdz pat 2,5% no pirkumos ieguldītā. Jo uzticība vienmēr atmaksājas pie Rimi. Mana veselība drošās rokās. Supervaroņi steidz palīgā. Enterol cena sākot no 6,49. Sinupret cena sākot no 8,95. Herbion Herbisland cena sākot no 6,99. Benu klienta karte vienmēr izdevīga un ikreiz devīga. Vai zini, kas jauns Kinder Surprise? Panda! Tā ir jaunā Natūns kolekcija. Skenē sava bērna rotaļlietas un liec tām atdzīvoties ar aplaidu. Ko viņa ēd? Es zinu, bambusus! Lieliski! Jautrība var sākties. Leju pielādē aplaidu aplikāciju tulīt pat. Reģistrē Kinder Surprise pirkuma čeku kinder.com un laimē lieliskas balvas. Pieņemsim, kamēr bija veikalā, notikusi ielaušanās. Sarksuns Rokijs nedaudz palīdz. IF palīdz vairāk. Laipni lūgti IF apdrošināšanā. Ar Team ID zvanu statistiku strādā ar klientiem efektīvāk un parūpējies, lai klienti ir apmierināti un nepazūd. Pieslēdz un izmēģini zvanu statistiku 2 mēnešus bez maksas. Tele 2. Biznes sākas ar cilvēku. Reiz bija laiks, kad mamuti bija ļoti piesardzīgi. Tie laiki jau sen garām. Tagad mamutus vari satikt Rimi mamutu dienās. Skābais krējums eksporta 1,19 €. Olīvu izpaidu eļļa Gocia Doro 14,99 €. Kā arī maizei zeltene 35% atlaide. Rimi. Kad gribas mazliet atpūsties no darbiem, vajag vienkārši izbaudīt mirkli. Pinglī! Kinder Pinglī, kraukšķīga šokolāde un vēss maigs piena krēms. Mamma zina, kā iepriecināt bērnus. Go3 televīzija tagad vairāk kā 500 000 mājās. Pievienojies arī tu. 36 dažādi kanāli pilni ar smiekliem, mīlestību, uzvarām. Un svarīgiem jaunumiem. Naktī ir Džonu Malkoviču.
pienācis laiks pievienoties GO3. Tagad TV plāns tikai par 4,99. Cik ilgi šīs te stāv? Nez, pāris mēnešus. Perfekt! Saldēts saglabājas svaigs ilgāk un samazina pārtikas atkritumu daudzumu. Jauni atklājumi Rimi saldēto produktu dienās. Armands Rimi karti pelmeņiem zaļā marka 30% atlaide. Pērkot vienu iepakojumu ar saldētiem mini sviesta kruasāniem par 4,59 €, otru saņem bez maksas. Armands Rimi karti attīrītas un saldētas garnelas Rimi 16,99 € kilogramā. Rimi! Cemio Genze, locītamām skrimšļiem kauliem, divas reizes stiprāks ar jaunākās paudzes kolagēnu. Cemio Genze, prieks par katru lēcienu. Ar Jākobs jūs vienmēr iegūsiet perfektu kafijas tasīti. Pērciet jebkuru Jākobs kafiju, reģistrējiet čeku un jūs varat laimēt keramikas trauku. Ja man kaut kas vajadzīgs, es ieju portālā reklāma.lv. Šeit ir visi Latvijas sludinājumi. Reklāma.lv tā ir ātra un ērta meklēšana. Tūkstošiem piedāvājumu katru dienu. Reģistrējies un saņem sludinājumus par brīvu. Reklāma.lv ātri un viegli. Zalando LV. Kinder piedāvā jaunu, neparastu cepumu. Divas plānas vafeles. Viena gatavota no piena, otra no kakao. Un divu veidu krēma kārtiņas. Tas ir Kinder kārts. Pirmais Kinder cepums. Jūtu labu piedāvājumu. O, šis arī ir labs. O, opa, šis ir izcils. Pie Bītes ir tādas cenas, kurām grūti noticēt. Populārākie telefonu modeļi par lieliskām cenām. Nāc un izvēlies jau šodien. Bite. Tikai veikalos Maxima. Maksimāli izdevīgi piedāvājumi katru dienu. Sīpoli 39 € kilogramā. Kausētais sirds Dzintars 3 veidi 1,19 €. Raudzēts piena produkts Lakto 4 veidi 79 €. Maxima – izdevīgākais mazumtirdzniecības zīmols Latvijā. Maksājumu terminālis tavam biznesam tagad pieejams arī telefonā. Saņem maksājumus no klientiem bez papildu maksas līdz gada beigām. Uzzini vairāk Luminor LV. Luminor. Daži cilvēki skaita maratonus. Tie lepni saka, šis ir mans otrais. Mans otrais ir šis. Un kopā ar viņu maratons ir bezgalīgs. Vai mēs par to gaidām medaļu? Ja nu vienīgi šādu, jo mums ir atbalsts. Katru dienu Mollers. Lidl piedāvā Italiamo nedēļa Itāļu gaumē. No 9. oktobra sieres mozzarella 2,99, vītināts šķiņķis 12,99 un Italiamo kafijas pupiņas 9,99. Izgaršo pasauli ar Lidl. Lidl, prieks atļauties vairāk! Ļaujies atpūtai ar TV3 Live! Kā savienot lomas teātrī ar tēva un vīra pienākumiem, atklās Pujātu ģimene. Nē, kā mazā man palīdzēs, re! Ģimenes recepte – sestdien 10:30. Piedāvā Rimi! Ekoloģiska mazgāšanas līdzekļi no Maierī un uztura bagātinātāji Balmark. Tas sāksies kā drausmīgs ļauns mūrgs un pārraus vaļā slūžas nodevībai, skaudībai noslēpumiem. Lūcija neļaus sevi salaust. Meksikāņu telenovele Sieviete spēks. Darbdienās 4:00 TV3 Live.
Mistēriju ceturtdienas TV3 Live. Tesai ir ķēriens uz mīklām, erudīcija, azarts. Lai pavadienu pa pavadienam atšķidinātu pat pašus mīklainākos noziegumus. Atmini mīklainās mistērijas. Ik ceturtdienu 9:00 TV3 Live. Garlaicīgs, so pārsteidzošs, neveikls, izcils. So when would you like to get married? Are you free Thursday? Kāds būs viņu aklais randiņš? Dodies līdzi mīlestības medniekiem uz pirmo randiņu. Vēl neredzētas sērijas, sestdienās un svētdienās 9:00 TV3 Live. Ainaviski, baldzinoši, nostaļģiski. Ļaujies romantiskām oktobra novakarēm par vēl neredzētiem stāstiem no romantikas karalienes Rozemundas Pilčeres kolekcijas. Sestdienās 7:00 TV3 Live. Privātajā dzīvē – haos, ģimenē – zaudējums, emocionāli – izmisums. Taču krimināllietas ir Dženijas apsēstība un darbs, kas viņai tiešām padodas – tiesu mediķē. Ar 30. oktobri no pirmdienas līdz ceturtdienai 7:00 TV3 Live. Karīna ir eksperta mīlas jomā, vismaz tā viņa domāja. Līdz bildinājuma vietā saņēma atraidījumu. I think we should break up. Viņa nolēms nepadoties un atklās 10 patiesības par mīlestību. Karina? Skaties rīt vakar 9:00 TV3 Live. Tagad ļaujies atpūtai ar filmu Māju puz ziemeļiem. Pēc tam sako neparastajam svežzemnieces stāstam.